cēlājs. Augš pat viss kārto. Tādos veidos, ka tu iedomāties nevar. Tā ir mana auss. Tas citais. Nu, bet es arī. Bet Tāpēc ka tu vispār grausi. manā ausī jātais vaļā kaut kas. Lūka nav. Nav. Nā, ir. Viņiem aizmugurē pašiem savu loku, kur ievilka gaisu. Nav jau. Tu, mītu. Kā vā? Šis ceļš ir uzbērts, lai viņš būtu augstāks, vai viņš dabīgi ir atradis tādu zonu, kur viņš ir augstāks? Nu, es domāju, ka virs paaugstināts gan jau. Lai būtu drenāžs, lai nebūtu